Dieva mīlestība, Jēzus Krista žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem šovakar. Mūsu pārdomām ieklausīsimies vārdos no Mateja evaņģēlija, 3. Nodaļas, kur tā lasām. Tajās dienās Jānis Kristītājs sludināja Jūdejas tuksnesī: atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir klāt. Par viņu kungs caur pravieti Jesaju ir sacījis: saucēji balsts tuksnesī, sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenas viņa takas. Jānis valkāja kamieļu vilnas drēbes un ādas jostu ap gurniem, viņa barība bija siseņu un sauvaļas bišu medus. Tad pie viņa izgāja Jeruzāleme, visa Jūdeja un visi Jordānas apgabals, un viņi atzina savus grēkus, un Jānis tos kristīja Jordānas upē. Redzēdams daudz farizeju un saduķeju nākam kristīties, viņš tiem sacīja: jūs odžu dzimums, kas jūs ir mācījis bēgt no dusmības, kas nāks? Tad nu nesiet cienīgus atgriešanās augļus un neiedomājieties savās sirdīs sacīt: mums Ābrahams ir tēvs. Es jums saku, Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Ābrahama bērnus. Cirvis jau pielikts kokiem pie saknes. Katrs koks, kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Es jūs gan kristīju ūdenī uz atgriešanos no grēkiem, bet kas nāk pēc manis ir spēcīgāks par mani. Es neesmu cienīgs pienest viņam sandales. Viņš jūs kristīs Svētajā Garā un ugunī. Viņam vēteklis ir rokā, un viņš iztīrīs savu klonu un savāks kviešus klētī, bet pelavas sadedzinās neizdzēšamā ugunī. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Svētī, ka mēs šodien dzirdam visu, ko Tu gribi mūsu sirdīs mums teikt. Un dod, kad mēs varam arī saklausīt tajā visā Tavu evaņģēliju un mīlestību uz mums, ko Tu ik mirkli mums dāvā par žēlastību. Svētī mūsu sirdis, ka mēs dzirdam Tavu vārdu, jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība. Āmen. Šobrīd ir advents, un zīmīgi, ka šajā ceturtdienā mēs atrodamies tieši tā viduspunktā. No vienas puses atskatamies uz laiku, kas ir pagājis, lai apcerētu Kristus nākšanu, bet no otras puses ir atlicis pietiekams brīdis, lai ieskatītos savās sirdīs un sagatavotu tās jaunai pieredzei, kaut kā jauna piedzimšanai. Advents baznīcas dzīvē tiek saistīts ar gavēni, mieru, klusumu un pārdomām. Tajā pašā laikā, lai cilvēks aizvien dziļāk neieslīgtu savā pašapmierinātībā, mēs tieši adventas vidū sastopam Jāni Kristītāju, līdz viduklim iebridušu Jordānas upē, kas mums saka: atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir klāt. Ko tad šis augstā priestera, Cahārija dēls, kuram pēc jūdu tradīcijas ir jāturpina tēva amats templī, ietērpies kamieļa vilnas drēbēs un apsējis jostu ap gurniem, vēlas mums teikt? Jā, šis vislielākais no praviešiem un tajā pašā laikā viens no mazākajiem debesu valstībā, par kuru dzimšanu ir sludinājuši citi pravieši pat 800 gadus pirms Jāņa dzimšanas. Jānim ir vēsts, viņam šodien ir vēsts priekš mums. Viņš ir kā balsts tuksnesī, kas sūta,
lai sataisītu tam kungam ceļu. Viņš saka, atgriezieties no grēkiem, jo debesu valstība ir klāt. Jāteic, ka mūsu Bībeles tulkojums ir izvēlējies atgriezieties no grēkiem. Tomēr šis mūžam apspriestais vārds, grieķu vārds metanoiete, tikpat labi var nozīmēt mainiet savu sirdsprātu vai arī nožēlojiet grēkus. Tomēr starp šiem aicinājumiem atgriezties un nožēlot pastāv diezgan krasa atšķirība. Ja Jānis aicina mūs atgriezties no grēkiem, tas nozīmē, ka mēs paši varam būt bezgrēcīgi, un tad jau Kristus par mums velti ir miris. Bet ja Jānis aicina nožēlot grēkus, apzināties savu sirds stāvokli un apjaust, ka mums ir nepieciešams kāds ārējs spēks, kāds glābējs, tad tā ir ceļa sagatavošana, lai mūsu sirdīs piedzimtu kaut kas jauns. Tikpat nozīmīgs un būtisks vārds, nu pat kā lasītajā rakstu vietā, ir arī baptizo. Vārda pareiza izpratne mūs izgaismo saprotamākus svēto rakstu tekstus un kontekstu. Vārds baptizo tiek tulkots kā kristīt. Jānis saka, es jūs gan kristīju ūdenī, bet kas nāks pēc manis kristīs svētajā garā un ugunī. Daudzi pat tagad neizprot dziļāko atšķirību starp Jāņa un Kristus kristībām. Kristības taču ir kristības, lai arī kas to veids. Bet šī vārda pareizāka izpratne ir šķīstīšanās vai mazgāšanās. Jānis saka, es jūs mazgāju ūdenī, bet kas nāk pēc manis, mazgās svētajā garā. Jāņa mazgāšana ir nākamo lietu ēna. Jānis pats apliecina, ka miesas mazgāšana ar ūdeni neko dižu nedod. Ir vajadzīgs kaut kas spēcīgāks, kaut kas, kas var aizsniegt cilvēka sirdi un būtību. Ir vajadzīgs kāds no augšienes. Par mazgāšanās jeb šķīstīšanās rituāliem jūdu kultūrā bija visai plašas diskusijas. Arī apustulis Jānis evaņģēlijā ir pierakstījis, ka starp Jāņa mācekļiem un kādu jūdu ir izcēlies strīds par šķīstīšanos. Viens no pazīstamākajiem ikdienišķajiem šķīstīšanās rituāliem bija ebreju valodā saucamā mikva. To praktizēja, lai iegūtu šķīstību, kuras pamatā bija grēka nožēla. Šķīstīšanās jeb mazgāšanas rituālu veica pirms kādiem lieliem, nozīmīgiem notikumiem. Protams, arī Jānis Kristītājs bija sūtīts veikt šķīstīšanās rituālu pirms kāda ļoti svarīga notikuma. Jāņa evaņģēlija pirmā nodaļa mums atklāja Jāņa Kristītāja teikto. Es viņu Kristu nepazinu, bet lai viņš Kristus kļūtu zināms Izraēlam, tāpēc es nācu kristīdams ar ūdeni. Daudziem tā laika reliģijas pārstāvjiem bija neizpratne, ko Jānis priestera dēls no Abija vienības tur tuksnesī Jordānā upes vidū īsti dara. Citi farizeji un saduķeji saprata, ka jānotiek kaut kam lielam, jo vieta, kur Jānis veica šķīstīšanās rituālu, bija turpat, kur Ēlija tika uzņemts debesīs. Vēl vairāk tā bija tā pati vieta, kur vecās derības Jēzus, jeb kā latviešu bībelē mēs varam lasīt Jozuā, ieveda Izraēlu apsolītajā zemē. Bet ko tad Jānis mums saka šodien šeit, adventa laika vidū? Jānis Kristītājs
mūs aicina nomazgāties. Mūsdienu apstākļos Jānis mums varētu aicināt ieiet dušā. Zīmīgi, ka vārds duša ir atvasināts no slāviju vārda dušā, dvēseli. Lai sagatavotos svētkiem, lai mūsos varētu piedzimt kaut kas jauns, ir jāieiet dvēselē, jeb mūsu sirdī. Baznīcā to pazīst arī kā dvēseles izmeklēšanu, noliekot pretī sev Dieva bauslības likumus. Tomēr kāds labums no šādas sirds izmeklēšanas, kāds labums no tā, ka tas jau ir pagājis, tā ir vecā derība, tas Jānis ir vecās derības beidzamais pravietis. Mēs taču zinām, ka bauslība nevienu nav darījusi pilnīgu. Tāpat mēs zinām, ka neviens nevar turēt bauslības likumus. Vēl vairāk Kristus saka, ka no sirds nenāk nekas labs. Tad kāpēc tas ir vajadzīgs? Kādēļ kavēties savas sirds gavēnī un skumt? Es jums teikšu, tās nav parastas skumjas. Tās ir svētas skumjas. Šīs skumjas māca mums netiesāt citus. Šīs skumjas neļauj mums ieslīgt paštaisnumā. Šīs skumjas beigu beigās ved mūs pie patiesā prieka avota. Grēka atziņa mūsos ir un paliek svētā gara darbs, jo kurš gan grēcinieks spētu apzināties savu grēcīgumu, ja kāds to neliktu sajust? Kurš gan saprast, ka ejam pazušanā, ja nebūtu svētās bauslības? Kāds līdzeklis tad dziedē cilvēku no lepnības un paštaisnuma? Kas tad var satriekt cilvēka prāta radītās ilūzijas? Kas tad satriec mūsu rūdīto egoismu? Jānis Kristītājs aicina mūs ieskatīties sirdī. Jānis aicina mums saprast, ka paši saviem spēkiem mēs nevaram tapt taisni Dieva priekšā. Es jūs mazgāju ar ūdeni, bet pēc manis nāks kāds, kas jūs mazgās svētajā garā. Kāpēc slāpēm nāk ūdens malkas, kāpēc nakts nāk diena, kāpēc ziemas vasara, kāpēc bēdām prieki, tāpēc sirds satriektības nāk Dieva žēlastība. Kur nav slāpes, tur nav ūdens veldzes. Kur nav bēdu, tur nav iepriecinājuma. Kur nav nožēlas, tur nav žēlastības. Un tomēr šī Dieva žēlastība, šis Dieva jērs, kurš nes pasaules grēkus, viņš ir gatavs atdot savu nevainojumi bezgrēcīgo dzīvību par mums. Kristus ir gatavs ietērpt mūs ikvienu savā nevainojamā šķīstumā. Jā, viņš ir gatavs piedzimt mūsos, lai mainītu mūsu sirdsprātu. Viņš sūta uz mums savu svēto garu, kurš mūs kā kviešu savāc klētī, jo mēs esam viņam dārgi. Tieši tik dārgi, lai atdotu savu dzīvību par mums pie krusta. Un viņa izlietajās asinīs mēs saņemam šķīstīšanu no mūsu pārkāpumiem. Ne mūsu nopelnā šī žēlastība ir dota, bet Dieva neizmērojamā mīlestībā uz mums. Ne mūsu gribēšanā un varēšanā, lai neviens nedižotos, bet Dieva nevainojamā upurī, ko mēs satveram ticībā. Gluži kā Ābrahams, ticības ciltstēvs, kurš ticēja, un tas viņam tika pieskaitīts par
taisnību. Un līdz ar Abrahamu arī mēs, kas ticam uz Kristu, tiekam taisnoti un saucamies par apsolījumu bērniem. Jo ja Abrahama bērni tiktu skaitīti pēc miesā dzimušajiem, tad Jānis Kristītājs nepārmestu izraēliešiem, ka Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Dieva bērnus. Ne tie, kuri caur miesu ir dzimuši, saucās debesu Izraēlis, bet tie, kuri dzimuši svētā gara kristībā, mūžīgai dzīvībai, tie tiek saukti par Dieva bērniem. Ir advents, miera, klusuma, pārdoma un gavēņa laiks. Kad baznīcā norimst gods Dievam augstībā saucieni, un mēs esam aicināti ielūkoties sevī. Tāpat no tūkstneša dzīlēm atskan Jāņa Kristītāja balss, kas mūs mudina sagatavoties pirms kā liela. Un jo dziļāk un patiesāk mēs iepazīstam to, kādi mēs esam, jo ar lielāku prieku un nepacietību mēs gaidam atnākam to, kas ir svēts, Kristu. Jo patiesāk un pilnīgāk mēs apzināmies veco nederīgo, jo pilnīgāk mūsos var piedzimt kaut kas jauns. Jo viņam Kristum mūsos vajag augt, bet mums iet mazumā. Lai Dievs dod mums piedzīvot šo piedzimšanas prieku. Āmen.